nākošā prezentācija par sadzīves atkritumu apsaimniekošanas modeļiem. Pakalpojumu iepirkums, pašvaldības komercāts, privātā publiskā partnerība un prezentācija lūdzu vārds Edgaram atbalsts. Kopīgi virzīties uz priekšu.
visu atbildību par mērķu sasniegšanu privātā komercdarbības rokās. Pašvaldība tādā veidā tad faktiski iegūst vienu sadarbības partneri, ar kuru strādā salīdzinoši ilgtermiņā. Šobrīd likums mums pieļauj līgumu termiņu līdz 7 gadiem. Un, kā šeit rakstīts, arī šķietami fiksēta cena visā līguma darbības laikā. Kādēļ šķietami? Tādēļ, ka loģiski, ka izmaksas šajā līguma darbības laikā ir mainīgas, kā mēs redzējām ar iepriekšējām prezentācijām. Tāpēc es uzšu nodokli likumi ir mainīgi, tāpat tās ir degvielas līgums, izmaksas, kad ceļās, kad krītās, tāpat arī poligona apglabāšanas izmaksas ir mainīgas, faktiski ar pieaugušu tendenci, līdz ar to tā nofiksētā cena, tā ir, zinām, mērā šķietamība, bet jebkurā gadījumā ir skaidra formula, pēc kuras tad nākotnē šī cena var tikai mainīt. Runājot par trūkumiem, mūsu būs piepirkuma likums, vecais varētu teikt, ka no 1. Martā ir jauns likums, bet es domāju, ka tendenci nemainīsies. Novērt pie tā, ka šis te iepirkums attiecībā ar atkritumiem ir ļoti smagnējis. Man pašam šobrīd tā iespēja strādāt un konsultēt Jūrmalas pašvaldību. Un, nu, mēs tuvojamies divu gadu termiņam no brīža, kad izsludinās pirmais iepirkums, līdz brīdī, kad cerams, ka drīzumā būs uzvarētājs. Līdz ar to tas ir laiks, ar kur jums jārēķinās, plānājot atkrituma apsaimniekošanas pakalpojumu sniegšanas nepārtrauktību. Proti, vismaz gadu pirms šī esošā līguma termiņa beigām ir jāsāk domāt par iepirkumu. Jāsāk domāt par tehnisko specifikāciju, lai saulēcīgi arī brīdī, ka līgums ir beigties, būtu jau jums jaunais komersants. Lūk, un šis te otrs trūkums ir mazāks kontrols iespējas un mazāk var teikt, dinamika šajās te attiecībās, jo otrs aspekts, kas izriet no būtiski iepirkuma likuma, ir tas, ka līguma darbības laikā nav iespēja būtiski līguma grozība. Neskatoties uz to, ka, teiksim, mainās prasības, ko mums izdrīz Eiropas Savienība vai varās, teiksim, uzliekt par pienākumu sasniegt pašvaldībām, šajā līgumā mums ticamāk ir izmaiņas, ka būs par sliktu komersantam, jūs nevarēsiet veikt, jūs nevarēsiet arī piespiest. Tātad ļoti svarīgs ir tas aspekts ļoti dokumentu sagatavošanas kvalitāte, izskatinošo piepirkumu, tehniskā specifikācija un līguma noteikumu. Vairums ir nācis talkā pašvaldībām un izdodot ministrkabineta noteikumus, nosakot minimālās prasības šajos noteikumos, kas pēc konkursos ir izvirzāmi un attiecībā ar tehnisko specifikāciju, ir attiecībā ar līguma noteikumiem, taču es teiktu, ka pat strikt ievērojot šos noteikumus, diezgan vai, ka tas rezultāts būs 100% labs ilgtermiņa līgumā uz 7 gadiem, tad ir ļoti rūpīgi, par to ir jādomā. Nu jā, un tad šeit pārākuma atslēga iepirkumā ir tieši šī izvirzīto prasību atbilstība, un mēs teiktu arī pakalpojumu sniedzēju godprāts, jo mēs esam redzējuši ļoti veiksmīgu publisko iepirkumu rezultātus, kad sadarbība ar pašvaldībām notiek tiešām kā partneriem, gan arī netik veiksmīgus, kā tas viss viens no skaļākiem piemēriem bija Jūrmalā, kad apsaimniekotājs vienkārši iziet no teritorijas, pasaka par šo cenu, ja vairāk nav interesanti strādāt. Līdz ar to, kā attiecās šis arī privātais partneris, pret uzņemtajām saistībām arī no tā ir atkarīgs lielā mērā rezultāts. Un novitāte, kas šobrīd parādās arī vairāk un vairāk, ir plus kā un privātā partnerība, kas ir trešā opcija, kādā veidā pašvaldība var organizēt savu sadarbības atkrituma apsaimniekošanu. Tās priekšrocības ir zināms balanss starp to, ko es teicu iepriekš pilnīgi saimniekošanu savā novadā un visas atbildības atdošanu privātiem komersantam. Īpaši šī te balanss izpaužu gadījumā, ja publiskās privātās partnerības gadījumā pašvaldība nolēma, ja veidot kopuzņēmumu ar privāto partneri, patīk tas modelis tāds, kā šobrīd ir plānots Rīgā, kad pašvaldība no vienas puses atdot šo te pakalpojumu sniegšanas tiesību privātam komersantam, tajā laikā darbojas šī te uzņēmuma pārvaldes institūcijā, proti vai valdē vai padomē, un faktiski kontrolē ne tikai no savus līgumu izpildu, bet ievērto pie uzņēmuma operatīvās ikdienas vadības. Un otrs šī priekšrocība, kas ir publiskajai privātajai partnerībai, kas nenoliedzami ir vērā ņemama, proti līguma darbības termiņš. Un īpaši svarīgi, kas tiešām bija Rīgas situācijā, kad atkrituma dalītā svākšanas sistēma Rīgas konkurences apstākļos faktiski nav nekāda šobrīd, un lai viņi padarītu tādu, kas atbildu prasībām, un lai šis atkrituma dalītas savāktais atkrituma apjoms atbildu tām normām, ko mums prasa Eiropas Savienība, Rīgas pilsētā jāiegūt ievērot līdzekļu un 5-7 gadu līgums pretīm tām investīcijām, kas ir jāveic, viņš nav atbilstošs vai ar iedzīvotājiem, kad būs spiesti maksāt ļoti lielu naudu par šo sadarbības atkrituma apsaimniekošanu. Tādēļ ir šī alternatīva pagarināt līguma termiņš līdz pat 20 gadiem, attiecīgi šajā līguma darbības laikā, tad var sabalansēt šīs investīcijas.
to faktiski šī te pirmā dokumenta sagatavošana jau prasa ievērojamu laiku un tālāk visu konkursu procedūru attiecīgi tad vēl ir līdz ar to teiksim, ja mēs tā reiķinamies publiskā iepirkuma gadījumā, tas ir gads līdz divi, nu tad publiskās privātās partnerības gadījumā es teiktu sākot no diviem gadiem uz priekšu ir laiks, kas ir jāvēlta pašai procedūrai. Nu jā, un grūti, protams, ir šo te, šodien domājot par šo te procedūru un izvirzot prasības, izvirzīt tādas, lai arī pēc 10-15 gadiem šī prasība būtu atbilstoši tam, ko no pašvaldības sagaidīs iedzīvotāji, ko no pašvaldības sagaidīs kontrolējušās iestādes un tad, ko vispār no Latvijas sagaidīs mums Eiropas Savienība. Nu jā, un attiecībā uz panākumu atslēgu tiešām es varu teikt, ka nav zināmi veiksmīgi noslēgu šeit publiskās privātās partnerības gadījumi Latvijā. Ir viens šobrīd aktuāls, kur tiešām kādu laiku atpakaļ ir tiks noslēgts līgums ir par Siguldas pilsētas pašvaldību, taču tā ir tāda, es teiktu, hibrīda publiskā privātā partnerība, kā veiksies, kāds izskatīsies šis uzņēmums, kas ir nodots privātā rokās pēc tam, kad līguma darbības termiņš būs beidzies. Skatīsimies, tad arī varēs vērtēt, vai nu šis te modelis ir bijis veiksmīgs vai nav bijis veiksmīgs. Tā kā tas ir īsumā pārskatāms pāri visiem šiem trim modeļiem. Es tiešām saprotu, ka šobrīd ir jautājumi, man būs laiks, labprāt atbildēšu arī jautājumu, kas saistīta ar modeļu izvēli. Un, ja gadījumā nepieciešama palīdzība kādā no šo te modeļu īstenošanā, tad jūs kontakti labprāt palīdzēšu tieši pašvaldībām, jo esmu vienmēr strādājis pašvaldību izņēmumu pusē, nevis sadarbojas ar privātiem. Paldies. Varbūt jautājumi tagad par šīm pirmajām trim tēmām. Vai ir kāds drosmīgais uzdot jautājumu? Nav jautājumi. Visiem tā gribas pārtraukumi. Izmantojiet iespēju pajautāt. Nu, varbūt, ka viņi radīsies vēl pēc nākošajām prezentācijām, kur jau būs par praktiskākām lietām, par pašvaldību pieredzi. Nu, ja pašlaik jautājumu nav, tad varēja būt kā Gunteram ir tomēr. Man divies jautājums, jā, par tiem par punktiem izveidot, par dalīt atdomākos punktiem. Kāpēc tu nepiesāk pieredzi atdomāk? Man tas nav skaidrs. Vai nu vācam dalītos veidam vai nevedam. Nu, kā pasaulība kaut kāds finanšā atvietis, jātaisa dalītā punkta izveidē. Likums noteic, cik daudz vajadzīt uz iedzīvotēm, kāpēc man vēl finanšā atvietis vai nevedam. Paldies par jautājumu. Tātad, jebkura investīcija pamatošanai ir nepieciešams iesniegt projektu iesniegumu. Un, lai mēs pārliecinātu, ka projekta iesniegumā norādītā informācija liecina par to, ka jums pirmkārt nepieciešams šīs investīcijas, ka piemēram, komersants nevar atpelnīt pats ar savu peļņu šīs investīcijas, un tātad investīcijas viņam šajā gadījumā nav jāsniedz papildus atbalsts. Līdz ar to ir nepieciešams iesniegt izmaksu ieguma analīzi. Mēs esam nākuši arī pretī pašvaldībā, mēs esam izstrādājuši šī izmaksu iegūmu analīzes veidi, kurā katra pašvaldība var ielikt savu nepieciešamo skaitlus, un šis modelis jau automātiski sarēķina nepieciešamos datus. Līdz ar to mēs tādā veidā esam atvieglojuši jums šo slogu. Bez izmaksu iegūmu analīzes mēs investīciju projektos nevaram iztikt, jo atkritumu jomi ir no jomā, kur tiek piemērots valsts atbalsts. Un valsts atbalsta nosacījumi nosaka to, ka ir jāpierāda šo ieguldījumu stimulējošā ietekme. Man vēl, tad tu turpināsi jautājumu uzreiz. Protams, šeit būtu jāņem vērā tā lieta, kas ir atkrituma apsaimnieku. Vai šeit publiskā iepirkumā izvēlēts atkrituma apsaimnieku, vai tā ir cits stāvots, ja, kur ir kā teic, in-house sistēma, ja, tur ir cits sistēma. Es domāju, ka šeit vajadzētu arī dalīt tā, kur ir publiskā un kur ir in-house sistēma. Ja? Un tiem, kam ir publiskais iepirkums, ja? Nu, protams, ka mēs nevaram uzlikt uz 5 gadiem, likt apsaimniekotājiem un taisīt laukumus, kuri pēc tam kaut ko pazudīs. Šeit tad es uzskatu, arī tas apreģis nav vajadzis. Ir atbildi. Šis jums bija tiešām tāds vairāk globāls jautājums. Nepretendēju uz ļoti konkrētu atbildi jums, bet visi investīciju noteikumi šajā
plānošanas periodā ir vienādi tieši dēļ šīs valsts atbalsta schēmas saskaņošanas nepieciešamības un šī sektora, kurā tiek veikti ieguldījumi. Nu, jā, es arī domāju, ka tas aprēķins būtu diezgan sarežģīts, jo ja tas atbalsts ir arī punktu izveidē, jaunu punktu izveidē vai esošo uzlabošanai, ja, tad, nu, kā tad atdalītos jaunu izveidotos no esošajiem, jo ja apsaimniekotājs ar to šķirotos atkritumus tāpat vārds kopā un nav jau uzskaits par atsevišķiem punktiem. Pa katru punktu jāmēr kubikmetri, cik? Interesanti. Es vakar biju seminārā. Vadovs nav saimniekotājs, jā? Nu, es uzskatu, ka mēs lauki esam no šīs programmas nogriezti, jā? Jo pirmkārt, mēs nedrīkstēsim uzskaitīt tos atkritumus dalītos, ko mēs savācām. Pat ja mēs papildināsim šo te dalīto punktu ar kaut kādu konteneru, jā? Šī sistēma būs jāuzskait atsevišķi, un līdz ar to arī šajā, teiksim, tā transporta līdzekļu paredzēt šie svarīgums, jā. Un šī te 251 tonu savākt, teiksim, kaut kādā Madonas teritorijā papildus vēl, jā. Nu, vakar mums tā paskaidroja. Tātad varbūt ir izveidojies kāds pārpratums vakardienas seminārā, tātad nevienam nav pienākums sasniegt noteiktu tonu apmēru, tad 252 tūkstoši tonu, kas ir mūsu limitškāmi noteikumos noteikti, tas ir globālais pasākuma mērķis, kas nav jāsniedz vienu projektu ietvaros, bet jāsniedz visu projektu ietvaros. Tad, kad jūs nākat ar savu projektu iesniegumu, jūs paši izvērtējat, cik lielu apjomu atkritumu jūs varat savākt ar šiem dalītās atkritumu vākšanas punktiem un laukumiem, tā skaitā ņemot vērā konteineru kapacitāti, izvešanas biežumu. Un tas, ko mēs no jums prasām, tas ir pēc tam uzturēt šos konteinerus un nodrošināt, ka par tiem konteineriem, ko jūs iegādājušies no mūsu finansējuma līdzekļiem, jūs arī šīs tonnas savāc, ko es paši norādīšu pēc iesniegumā. Ir vēl kāds jautājums. Jūs runājat par transporta līdzekļiem. Tad attiecībā uz visiem skaļiem, kas ir norādīti mūsu vērtēšanas kritērijas, tie ņemt no aprēķiniem, kas tiek rēķināti, ņemot vērā pieejamo finansējumu un sasniedzamos rādītājus. Vēl lūdzu jautājums. Un izsludināt to projektu patriešo konkursu. Tur ir nedaudz, bet vairāk kritērija, kas mazajām pašvaldībām neļauj sasniegt minimālu skaitu, pie kura netiktu izslēgt. Tādēļ jautājums ir, vai šajā kārtā ir viss finansējums izsludināts un ir cerība sagaidīt citu kārtu, kad varētu būt zemāk. Varbūt es arī varu jums kādā starprīdī palūgt informāciju par to, par kuriem precīzi jūs kritērija domājat, kuri ietekmē jūs kā mazo pašvaldību, bet attiecībā uz jūsu jautājumu par finansējumu apjomu, kā es arī minēju savā prezentācijā, šobrīd ir izsludināta atlase par 94% no pieejamā finansējuma. Tas nozīmē, ka vēl par 6% tiks rīkota jauna atlases kārta, un tā tiks rīkota pēc 2018. Gada, tuvāk 2019. Gada otrajai pusē. Jautājums par šiem te 35% atbalstu. Vai jūs uzskatāt, ka tāds atbalsts veicinās šo šķirošanas laukumu un šķirošanas punktu attīstību, jo pareitinot tagad, šajā gadā tiek apgūti fondi, ja mēs iesniedzam projektu finanšu aģentūrai, tad reikam kaut kur 4-5 mēneši būs viss kopā izskatīšana, varētu sākt strādāt droši vien septembrī. Zinot, kādā tempā iet būvniecības cenas uz augšu, 35%, papildus darbu darbiniekiem šo visu
visu rindu ar vērtējumiem, analīzēm. Ja tas būtu vēl iepriekšējā gadā zināms, tad vēl par 30% varēja uztaisīt lētāk. Kaut kā, nu, mēs esam nolēmuši, ka taisīsim pa savu naudu aprīlī, maijā, nekrāmējoties ar liekiem papīriem un negaidot, vai apstiprinās vai nē. Nu, kaut kā tas neiet kopā. Vai tie 35% varbūt tur arī paredzēts, ka nomainīs uz 85%. Paldies par jūsu jautājumu, un jā, mēs ļoti labi saprotam jūsu bažas, un arī mēs redzam, ka iepriekšējā plānošanas periodā, kad atbalsta likme bija 50%, arī tad apbūvē atkrituma dalītās apsaimniekošanas sistēmas pilnveidošanai nebija tik liela, un viss finansējums arī pagājušajā plānošanas periodā netika paņemts uz labākiem nosacījumiem. Taču, diemžēl, mēs esam situācijas cilnieki tādā ziņā, ka šī atbalsta intensitāte ir noteikta caur Eiropas komisijas pamatnostādnēm, saskaņā ar kurām tiek dots atbalsts nozarēm, kurās tiek veikti komercdarbība, tā skaitā atkrituma sektora. Protams, mēs saprotam jūsu bažas, bet tik un tā mēs ceram uz jūsu atsaucību un jūsu nepieciešamību īstenot turpmākus attīstības projektus. No kurienes kokrusēja tāda nauda, kur savu naudu uztaisīt? Sakārtības teritoriju jāmēdē. Vai ir vēl kāds jautājums? Nu, vēl viens pēdējais, ja? Man faktiski ir ieteikums noslēgumā, varbūt klausoties Vesers, ko mums teica, ka Eiropa ir izvirzījusi šo tie prasību vai hipotēzi līdz 30. Gadam, ka poligonā nonāk tikai 5 līdz 10% radītu atkritumu. Faktiski es gribētu teikt, ka tas nav tik daudz atbūtās iedzīvotājiem pašvaldību jautājums, bet es domāju, tas ir izaicinājums iepakojumu ražotājiem domāt par to, kā produktus iesaimot tādos iepakojumus, ko varam atkārtot pārstrādāt. Jā, man arī šie procenti izklausās pēc nu, tādiem saukļiem, kas bija 20-30 gadu apakaļ, kad 5 gadus plānu divos gados, apmēram, tā